Raidījumu atbalsta Minhauzena pasaule. Esam norunājuši tikšanos ar mežotnes vēstures entuziastu Anatoliju Kazačenko. Spītējot blīvai smalkai lietu segai, kur klāja lielupi, nolēmjam uz mežotnes pilskalnu doties laivā, nevis komfortabli braukt ar mašīnu, 25 km garo līkumu, lai nokļūtu upes otrā krastā. Anatolijs mūs ir ekipējis atbilstoši laika apstākļiem. Saulaina dzeltenās lietus jakas pasargā no mitruma un koši kontrastē ar pelēku ainām. Laivai arī vārds ir. Iveta sauc. Kāpēc Iveta? Sievas vārda nosauc. Tur ir Londonu dzīvo otru gadu. Cerība, ka atgriezīsiet. Pavizināties ar savu laivu. Kaut kā nevalk uz turien, dikti daudz darba te. Visi brauc darbu meklēt, man te darbs pats atrāda. Cik ilgi meklē lielu, šitā te pārā ir? Kā kuru reizi. Ja ar baudu, tad 10 minūtes. Ja vajag fiksi vai kaut ko atrast, pa 5 var. Bet viņa tagad nav tik liela ūdeņa. Nedēļa atpakaļ kaut kur metru lielāks bija. Un tad bija interesanti te vizināties. Nevajag stāstīt, ka lielupa ir rama upe. Praktiski pa diennakti mainās citreiz līmeņi. Kāpsiet? Šitie māja tieši tur preti es piedzimu, un te mana bērnība un visa mūža pagājusi. Un man nebija nekāda problēma tur asimilēties, ka citiem pie šitas visas dzīves veida. Kas jūs esat pēc tautības, Anatolij? Krievs? Jā, tira. Tirasinīgs. Jo pēc uzvārda šķiet, kad ir ukraiņu uzvārds. O, vienkārši mani senči iet no kazaku ciltiem visi. Tas bija viena puse bija no Donas, otra puse no Ķerika. Ķeriks, tas ir pie Ziemeļa Kaukaza un pie Čečenijas tur. Kā jūs vecāki nonāca šeit Latvijā? Mani vecāki ir abi divi zinātni speciālisti. Kadreiz te bija liela izmēģinājumu stācija, cukurbiešu jaunas šķirnas veidoja. Mana māte bija vadoša speciālista, tad tevs bija agronoms. Viņas te rodina prislala, dzimtena atsūtīja. Tā kā viņam bija varianti vai uz Kazahstānu braukt vai uz Latviju. Viņi paskaties Kazahstānu bišķi tālāk no Krievijas. Tā kā, kur tuvāk Krievijai? Viņi tuvāk, tāpēc, ka rādī visi palika tur. Praktiski tas bija viss saistīts. Opa. Nu jā, iesim. Un te, kā te bija, te visas izsūtīja trimdā, un te sūtīja visus tas speciālistus no Krievijas. Un, nu, praktiski te bija dikti attīstīta šita selekcijas stācija un ar saviem biešu šķirnām, kurā pa visu plašu Krieviju seja un dikti ražīgas šķirnas ir. Tajā laikā bija izveidotas tieši mežotne. Kā jums pagāja bērnība? Kā puikas gadi? Tā jūs te pa to lielupi jau ar laivu noteikti ar bērniem vizinājāties un gājāt uz pilskalnu. Un tas jau tā pašsaprotam, ka viņš tepat bija blakām. Tieši tā. Un bija vēl interesanti tas, kas manai mātei ar tevi uz tieši tie lauki, kur visi ar to senu pilsētu saistīti, viņi bija viņa izmēģinājuma lauki. Un mans tevs visu laiku nesa man kaut kādas gabaliņus no tas senas dzīves. Viņa man arī tur bija tāda, viņam bija tāda neliela kolekcija. Un te bija arī latviešu speciālisti, kuri arī nodarbojas ar šitām visām lietām, kuram bija interese, kuri jau tajā laika veidoja arī nelielas muzejas un tas visu to kompleksu.
talkas atjaunoja, un tad, nu, bija tā kā, tāds stimuls interesants visiem, kas atbrauc. Bija, viņi uzreiz paķera visus, tā kā, visi tie gāja, tā kā talka tas bija vienkārša lieta. Nevajag bija nevienu vilkt, vienkārši visi gāja un darīja to. Un es mēģinu to visu atjaunot, un tagad tas ir grūti, visi grib naudu. Pa glīti izveidotu dēļu taku, pirmo dodamies apskatīt Vīna kalnu. Leģenda vēst, ka senos laikos šeit ganu puika esot redzējis galdu, kurš teju vai lūzis no visādiem ēdieniem un vīna traukiem. Bet kamēr puika aizskrējis, lai kādam to pastāstītu, pārpilnais galds nozudis. Tā nu ļaudz šo vietu iesaukuši par vīna kalnu. Anatolijs ir pārliecināts, ka šī vieta kalpojusi zemgaļu gudrējiem, kur sanākt kopā un spriest svarīgas lietas. Kalnu ieskauj trīs avoti, kuri no dažādām pusēm satek kopā un dodas uz lielupu. Šitais viss ir dabas parks no Natura 2000. Un tas ir šitai visa dabas parka iekļaujas arī mežotnes kompleksa, mežotnes pilskalna kompleksa, viss tas mežs. Un iespēja ir, kāpēc ir iespēja pievilkt arī tas Eiro programmu, tāpēc, ka tieši šita teritorija pieder arī pašvaldībai. Un te ir tā, ka to ir vienkāršāk nekā tādiem kaut kādiem privātiem. Kā jūs nosakiet, ir kulta vieta vai nav kulta vieta? Praktiski pētot visu šito, enerģētika tur abos divas pilskalnas interesanti. Tā kā es jau saku to sensatīvi visu to sajust, es sapratu, ka vienkārši tie koki paši aug un paši stas par to visu. Praktiski visa pasaule saistīta ir viens ar otru, un tad dabā arī parāda, kas notiek arī mūsējai pasaulē. Un tur tā kā aizēji, tur, nu, ja tu maki lasīt dabu, tad tas nav nekāda liela problēma tur. Saprast to, aiziesim uz turienu, jūs redzēsiet, ko jums parādīšu, jūs sapratīs, jā, tas taču ir tik vienkārši. Praktiski tā taka arī visi tāda, tā kā burju taka. Te visu var iet, piemēram, šitas zars nokrita, es viņu nosaucu pa raganu šupoli. Viņš, kad duvēš, tad viņš šupojas. Es skatos, tā ir ļoti interesants koks. Viņš ir nevis dubultā, nu, bet trīs koks. Tieši tie koki tie ir pārsvarā arī tādi ir. Un tie visi seni ozoli, kuri tie ir tieši tā vieta, kur var redzēt, nu, tā kā tai Morits salā. Viņi tie neviens neārstē, viņi vienkārši aug un krit un paši pa sevi dzīvo. Uz Vāciju tur es neredzies nevienu tādus džungļus. Tur visi ir ar grabekļiem. Visi tie meži iztīrīti, un, nu, ko tur var redzēt? Es pat atceros, Vācija neredzēja nevienu vardītu mežu. Šitie ir viskas čūskas, te rapu pavasarī atbrauciet, te vispār, tā kā National Geographic. Galvenais interesanti, ka viņi te nebija kaut ko šito pusi gājis, kamēr nebija tas taciņa uzbūvēt. Viņam pēc tam tik tie iepatikas, te es skaties, viņš tur... Lai popularizētu Latvijas senvēsturi, Anatolijs kopā ar dombiedriem nodibinājis sabiedrisko organizāciju Zemgaļu kultūras biedrība. Pēdējos 6 gadus nācies apgūt koka amatniecības darbus, un šobrīd laiks paiet labiekārtojot seno pilskalnu ar mērķi padarīt to pievilcīgu turistiem. Vispār es darbojos te visu mūžu, bet tā kā šitais darbos es kaut kur 6 gadi. Pirmie darbi bija tā kā vienkārši sakopšana no krumiem tur to... Lielo pilskalnu mēs pirmais projekts bija, kur dabūja pašvaldība šitā militārā valņa attīrīšana. Tur bija aizaudzis, tā kā te, tam neko nevarēja saprast vienkārši, kas tas bija kadreiz. Un mēs, kad viņu attīrījām, tad jau bija, kur vēst tas cilvēks un kaut ko radīt. Un tad sākam būvēt, lai tie cilvēki tiek pie šitām vietām. Un tas sakas, un tagad iet un iet. Kā jūs raksturot, kāda bija Zemgaļa? Tas ir galvenais, tas muguru kals šitai latviešu tautai, tāpēc, ka tas ir vienīga tauta, pētot to vēsturi, kura stingri pieturējas saviem ticībām un kura nepadevas tai laika, kad kristieši gribēja apkarot visu šito teritoriju, uztaisīt sev pa to tā kā biskapiju. Zemgaļa cīnījās 100 gadu, un kas fascinē arī, ka viņi pēc tam sadedzināja savus pilis un aizgāja uz Lietuvu. Un cīnījās vēl 100 gadu pēc tā, jau no Lietuvas puses. Mežotnes nelielā pilskalna forma un izmērs
ir netipiski citiem Latvijas pilskalniem. Kalna galā izveidota tāda kā bļoda, un bļodas vidū rīksnieki noteikuši spēcīgu enerģijas strāvojumu. Tas pilskalns tieši dod tipisks ir, šitas ir netipisks. Un tas ir tas dieva galds, kuru reguēs, kuru mēs arī uztaisījām. Un šitie tagad interesanti, ka saka iet dievturīgie cilvēki, un tais rituāls šitie bija, šitie vasara līdzināšana, tas ir tā kā kāzas dievturiem. Tā ir tāds dižais miers vienmēr, bet interesanti, ka viņš ir tāds sieviešu, vīriešu enerģētikas saplūdums. Pēc ka šitajā pusē, varat paskatīties, es zinu, saprat, pa kokiem auga ozoli. Šitajā pusē aug liepas. Tas divas sapratamas priekš, da jebkura latvieša, nezinu, tas lietas, ka ozols ir vīrišķīga enerģētika, a liepa ir... Jā, sievišķi. Un tas ir jau tā, ka dabas tempas pats pa sevi izveidots. Un, bet slikta ziņa ir tā, ka ozoli kalst. Un tā kā mums valstī, zinu, vīrišķīgais tā kā bišķiņ klibo. Vajadzētu saņemties vīriešiem. Vajag saņemties tiem vīriešiem vai, nezinu, vai no sievietiem vajag vairāk viņam, pa viņam rūpēties vai kā. Bet, nu, ir tāda problēma mūsu valstī redzēt, ka visa daba saistīta arī ar mūsu dzīvi. Un viņu vienkārši parāda, vajag vienkārši redzēt to. Šitie ir tā kā visu laiku tā kā izdzīvošana skola tāda. Visu laiku kaut ko vajag domāt uz priekšu. Tad aizbrauc uz to Londonu, viņi visi tur dzīvo. Nu, aiziet uz to darbu un saņem naudu, nu, shopping tur. Nu, visi televizori dzīvo, visu laiku pie sēž tur. Nu, uz krogu aiziet, viss. Viss tas izklaidas. Man tur divas nedēļas, vo! Un te ir stāsts par to, ka hronika, tā Indriķa hronika bija aprakst, ka no sākuma tie mežotnes visi tie dišciltīgi kristijas, un nākošā gada atteicas no kristietības. Un te jau parādīts, ka viņi kristijas, bet tam parādīja figu. te ir... Gāja 8000 karavīri uz šejienu, un cik tie, jo tie zemgaļi bija, neviens jau nezināja. Viņi vilka tas akmeņmetamas mašīnas, tur visāds torņus, tur pa Lielupi, te milzīgs karavāns gāja. Arheoloģiskie izrakumi liecina, ka mežotnē pirmās cilvēku apmetnes datējams ar 4. Gadu simteni pirms mūsu ēras. 11. Gadsimtā koka abūva pletusies 13 hektāru lielumā. Priekšpilsētas pakalnā Anatolijs uzbūvējis kokas lietni, lai mežotnes pilskalna apmeklētājiem būtu kur patverties no lietas un ieturēt maltīti. Te brauc visu laiku makšķernieki, turisti un izdangā visu to teritoriju. Šitā vieta mums notiek tiem mūsējas svetku viena norīsies, tas amatnieku tirdziņi. Šitā mums vēl laika uztaisīt tur pirmas kapnīs, kuras būvē tur 6 gadu atpakaļ un tā kā vairs neatbilst mūsējiem visiem. Tiem vajadzībām mēs bišķiņ dižākus viņus gribam uztaisīt. Nu, līdzīgas, ka turot varētu tur nobildēt arī. Nu, un tad jūs ar cirvīti ņemat visu mizu nost, jā, mēs, tas ir tāds darbība tilpīgs process. Un tieši tā, mēs ņemam šito visu mizu, nost ir tāds instruments slimests, un tas ir tad vīru darbs, tas riktīgs. Ej, un visu laiku jārā un nost. Viņa. Cik liels laiks ir vajadzīgs, lai tādu baļķītu notiek? Nu, ja ka piešāvas tur pusstundu, bet nu, darbs ir vau. Pēc tam tāds spēks. Es saku, man nevajag nekādu fitness klubus, nekādus, nezinu, kaut kādu nodarbības, man fitness klubs ir pilskalns. Es visiem arī saviem draugiem saku, viņi tur kaut ko domā, vot, būtu forši, būtu mežotni fitness klubs, mēs ietu tur darīt kaut ko, saku, kam jums vajadzīgs, tas saku, bet nāciet ar mani, būs viss kas, visas šitie muskula grupas nodarbināšu līdz pēdējiem šitam maziņajiem muskulītiem. Jūs viens pats te darbojaties, ja ir arī kāds, kas nē, jums nē. Palīdz? Man ir, mums ir komanda tāda savdabīga, nu viens no galveniem
komanda locekļiem ir mans tas Kaspars Beitiņš tāds, viņš mans kolēģis un doma biedrs, mēs nu, arī kopā te, kultūra biedrībā arī nodarbojamies ar visiem tam pasakumiem un visu ko. Un, nu, un visi citi, kas te apkārt pie manīm te, tā kā tagad arī, man, kas man patīk, atnāca pie manīm arī mans dēls. Viņš mēģināja tur braukt uz ārzemiem, viņam nepatika tā visa. Un liekam, tomēr tā mana darbība kaut ko tiem jauniešiem dod, nu, ka viņi atgriežas šitie. Mums gan, nu, kad tas tevs var te izdzīvot? Nu, te it kā nekā nav, nu, te nekā nav ko darīt. Bet, nu, izskatos tāds ņipras un spēcīgs. Un laikam, laik, viņam arī gribas arī tādiem būt. Nu, tajā savu piemēru es viņus atgriežu. Ot, tas ir tā, kā viņi saucas tā programma mūsu, tā, ko tie mūsēji valdoņi dižie izdomājusi. Man liekas, šitais veids ir vislabākais, kā atgriez to mūsēju tautu. Un nedomāt, kā viņam iedot kaut kādu naudiņu vienu reizi, un tad viņi atbrauks. Spļaudi viņus to naudu. Viņam tur ir. Nu, un kam ir jābūt, lai viņi atgrieztos? Patriotismā? Vienkārši vajag apzināt, ka tu esi piederīgs šitai zemei. Un tālāk jau viss pats pa sevi notiks. Un kā man arī tā bija. Kā jūs latvieši uztver? Viņi jums neuztver kā svešo, tomēr jūs esat jau savējies tagad. Viņi saka, ka es vairāk latviecis nekā viņi. Kā jūs pats jūtaties? Nē, es jūtos, ka esmu krievs, bet vienkārši es nedomāju, ka nu, tas ir kaut kāds lamu vārds krievs. Kāpēc? Es esmu tāds piedzīmis, tā es ir, un tāds esmu vienkārši. Ja es apzinu to kultūru un sniedzu jums, varbūt jums kaut kāds barjeras, es zinu, kāpēc. Ir tiem latviešu cilvēkiem kaut kāds barjeras, ka viņi negrib sevi sajust, ka viņi ir diža tauta. Varbūt man tas ir, tāpēc esmu krievs, tāpēc es zinu, ka mēs esam diža tauta. Bet es gribu pasniegt, atstāstīt vai pastāstīt jums, tā kā jūs arī tādi esat. Jūs vienkārši aizmirsat to. Kā jūs domājat, nu, kamēr mēs dzīvojam vienā kāpņu telpā, mums, teiksim, nav savstarpēju tādu ķīviņu starp latviešu un krievtautības cilvēkiem. Bet tiklīdz mēs sākam runāt par kādām politiskām tēmām, tā tur ir ļoti dažādi viedokļi. Kā jūs domājat, kāpēc tas tā ir? Varbūt, ka tas ir vienkārši politikāņu inspirēts pasākums, bet patiesībā tās nesaskaņas nemaz nav tik lielas. Es arī tā domāju. Piemēram, ar manu piemēru, tā kā manies tas kolēģis, ja, viņš bija, nu, tirais nacionalists pirms, kad satīkās ar mani. Un tagad viņš saprata, ka es vienīgais viņu, tas ir labākais draugs, un kur viņš vispār saprata, un ar ko viņš gatavs iet jebkur. Mēs arī tā darām. Laikam ir savstarpējā cieņā tomēr viss tā lieta, jo ja mēs cienam otru tautu, ja mēs cienam krievu tautu, un krievu tautu ciena mazu tādu latviešu tautu, tad laikam ir tā sapratne. Nevajag nekad teikt. Mazu tautu. Mēs teikam, ka maza tauta. Bet lepnu un stipru. Tieši par to. Jābūt tādai. Un tad viss sakartojasies paši pa sevi. Un tā latviešu problēma, ka viņi visu grib samazināt. Viņam viss tas ir maziņi, mēs tādiņi. Nekad jūs maziņi neesat. Ja paņemt vēsturiski, tad jūs dzīvojat pie Dņepras. Sākot no Dņepras un līdz pašam Skandināvijai. Viss bija balti. Un tie visi pirms tevi saucami. Nu, labi, samazinājies izmēros tas viss, bet tas vienkārši tas asimilācijas process viss notika. Bet nevajag, es domāju, to asimilācijas procesu nevajag kaut kā turpināt. Vajag sevi turēt kaut kādos ramjos un kaut kādos, nu, goda sevi jātur. Vot tā. Nu, tas, laikam, būtu tas, ko latvieši varētu no krievu tautas mācīties. Tieši tā. Nevajag teikt, ka krievi ir slikti, krievi nekā nav. Krievi nekad mums neko labu nedeva, un nebija tā, nu, vienkārši vajag ņemt to labāko, un visu, un tad viss sakartosies pasaulē. Tad man nesa visādas jocīgas zīmējumus, tur kaut kādus ar ranīla, tur segumiem, tur kaut kādi smieklīgi saka, nu, kādi ir ranīli, kādi te vispār te var būt, te pilskan, te ir vēsture, vajag uztaisīt kaut ko, nu, es nevienu neprasot uztaisīju šito. Viņi, kas tas pa indiāņiem, ko tu mums te sabūvēji? Bet, saku, nu, paņemiet to vēstures grāmatu, attaisiet, nu, nevajag vēstures grāmatu, aizbiedīt uz etnografisko muzeju.
visos sētas bija tas slietenis. Tas ir saucama vasaras virtuve, kur taisīja vasara ēdienus. Nu, labi, es viņu kaut kad uztaisīju tā kā tādos turistiskas vajadzībās, lai te ir tur galds, bet īstenībā, nu, principi ir tas pats. Tas bija tas vigvama veida tāds veidoklis, kur varēja noslēpties no lietas, paēst. Un īstenībā tur ir laba aura. Nu, šitā, redziet, tā, šitā ir vidus, uzliec te kaut ko, un enerģija plus no augšas. Tagad, nu, un ko mēs te redzam, ka te Andris pie šī galda ir sēdējis? Jā, viņam te patika. To mēs varam tagad arī izlasīt, jā. Jā, droši. Mēs katru gadu atnācam ar generatoru, slīpmašīnu, visu te nodīrājam, pasmerījam ar eļu smuki, un kādu laiku nav. Pēc tam atnāca kāds Andris vai Uldis, un tad viņi tā rakst. Viņam te laikam dikti patīk. Viņi grib atgadināt, ka viņi te bijusi. Es speciāli arī uztaisīju viņu tik biezot. Es domāju, manai dzīvei pietiks līpēt. Tas galds stāvēs. Stāst arī pa šito galdu interesants, ka principā tas pilskalns pats dod visu. Tu tev neko nevajag. Viņš vienkārši jādomā labi, jādarbojas, jādraudzējas ar viņu, un viss tev būs. Sanāk tā, ka, piemēram, mēs, kad uztaisījām šito, bija vajag uztaisīt galdu. Man jau tie materiāli tā, ka bija pamaz, un te baiga vētra, viss gažās koki, un te pat nogažās milzīgs osis. Un praktiski nevajag nebija neko darīt, vienkārši sazaģiet un uztaisīt, apslīpēt. Visi šitie ir tā iznestie tie oša gabali, no kura mēs uztaisījām arī šito smuku pasakumu, kuriem katram Andrim un citam puikam gribas apcīmo. Tālāk dodamies uz pašu pilskalnu, kurš ir ievērojami izmēra un ieskauts ar diviem aizsargvaļņiem. Lielāko no aizsargvaļņiem mežotnieši restaurējuši, jo tas bija pārakts. Uzmanīgi arheologu uzraudzībā zeme sabērt atpakaļ, lai būtu ieskats par pilskalnu uzbūvi. Kad esam pilskalnu apskatījuši, Anatolijs lūdz mūs aizkavēties. Tagad to jādara visiem. Veļu laiks taču. Jūs domājat, mēs te atnācam, viņi vienkārši tāpat mums visu ļaut darīt te? Vajag taču kaut kādīgi viņus pielabināt. Ot, ja latvieši sāk dzīvot tā, tad viņam arī būs viss labi. Viņi vienkārši aizmirs uz savus centēvus. Nu, visi, tagad būs kārtība visu. Pa kāpnēm kāpjam uz avotu. Leģenda vēst, ka drosmīgie zemgaļu karavīri pēc kaujām šajā ūdenī esot brūtis mazgājuši, lai tās ātrāk sadzītu. Mūsdienu ķīmiskās analīzes apstiprina, ka avotu ūdens ir vistīrākais visā mežotnē. Pie avotu ieteks Lielupē sasēduši makšķernieki, šeit esot labākā copas vieta. Es tikai šito ūdeni arī dzeru. Nu, es esi skaidrs, ka šis avots. Garšīgs ūdens ir. Šita zīme nozīme, ziniet, ko ir tāds ozeriņš? Tas ir sudraba stieniši tādi, kur bija vienu brīdi tā kā naudas zīme. Nu, visi te Baltijas regionam. Un viņi tādiem iecirtumiem bija. Nu, varēja nocirst kaut kādu gabaliņu. Tā kā tas ir, nu, bija bagatības ekvivalents saucamais. Tāpēc viņi arī tā kā atteloja. Šito uztaisīja 1928. Gadā studenta korporācija Lidums pa godu šitam senteviem. Bet interesanti, mēs pārbaudījām paši, kad te būvē kaut ko, vienmēr kaut ko sagriež, izmazgā roku,
tiešām nākošu dienu vairs viss nekas nav. Pat, nu, nepūsta. Ot rudeni tieši, kad ot, kaut ko ieceras, un tas vienmēr kaut ko iepūsta tas retiņas. Tagad visa mežotne arī iet uz šeit. Te minēts, ka te gāja ceļš no Prūsijas uz Somiju. Tajās laikos sauszemes ceļš. Šitā pie mežotnes pilskalna bija parcelta un visu mužu viņi te bija. Padiem laikā arī šitie pramis arī staigāja. Tur tiltiņš tas. Ot, redzi, tur stāv. Tagad jau viņu atjaunoja otro gadu, jau atkal viņš ir gāja tiltiņš. Pavasarī atbrauksiet uz manajiem svētkiem. Viņš jau tur būs. Mums tagad savienoti krasti. Mēs svinām tagad mežotnes puse un Rundales puse. Tiltiņš laba lieta, uzreiz pavisam cita dzīve. Pēc karstas kafijas pagastmājā Anatolijs mums izrāda savus atradumus, kuri salasīti Zemgales lauka arumos. Katru gadu aparot laukus no zemes izlien pa kādai zemgaļu varenības liecībai. Zobeņa kulta aizsarga amulets. Tas maksta, zobeņa maksta gals. Tā kā viņam gals, zobeņa gals, tas bija sveta lieta, tur, kur slēpjas visa tā zobeņa enerģija. Viņam tai vietai bija obligāti bija jāaizsargā. Tāpēc, kad viņa lieka maksti, gals atduras šite, un te arī bija ot, šitas visas ķeburiņi, kur nevar saprast, kas tas ir. Šita ir tieši tas pasaules koks. Tas ir arī aizsarga amulets, ar kuru viņš sargāja to zobeņa spēku. Nu, tā, tur, piemēram, kas tur vēl varētu būt. Un šitais ir arī tā kā vīrišķīgais arī atrastais, tas ir lāčja zobs. Tas ir labi saglabājis, man vēl kādi divi ir, kur slikti saglabājusies no 9. gadsimta, un mēs varam saprast, ja es trīs atradu, tad tie lāči te skraidīja tā kā zaķi mums tagad. Un, tur bija tā, nu, ka ja tu nesēji šitādu amuletu, tas zvēra speks gāja tevi iekšā, un tu biji tā kā lācis. 12. Gadsimta zemgaļu ieroču komplektam patiesi vajadzīgs lāču spēks. Zemgaļu karavīs bija aprīkots ar vairogu, bruņu cepuru, bruņām, šķēpu, zobenu, kaujas nazi, cirvi, vāli un loku ar bultām. Jau 6. Gadu mežotnes pilskalnu svētkos vīri pārbauda savu fizisko sagatavotību, cilājot senos ieroķus. Nu, tas ir tas amulets, kas arī es nesaju. Tas cirvītis, tas ir iet no perkoņa kulta amuletiem. Perkons bija tai laika, nu, vispār viņš ir tā kā diršciltīgu un karadraudzes dievs. Un tur stāsts ir pa šitiem cirviešiem ir tāds, tā kā, kad bērns, kurš bija tā kā jau nerādīts, nu, piedzimis tieši, un visi jau zināja, ka viņš būs karavīrs, kad viņš gāja prom no mātes apgadības un gāja tā saucamā vīriešu apgadībā apmācība. Bija rituāls tāds, kad pirmo reizi viņam matus nu, grieza nost. Tad, līdz tam laikam viņa auga vienkārši. Un kad nogrieza matus, viņam karā šito cirvīti virsu un lieka uz zirga. Un tad nu, tas saucās, viņš pariet vīriešu kāta. Jā. Un pēc tam šito amuletu nesēja jau tā kā to kā to saucās? Nu, sakiet krieviski, lai ir vieglāk. Sakiet es droši. Es jau tagad arī pa krieviski. Nu, es nevaru atcerēties. Jā, man vajag paralādēties. Tas bija tā kā atšķirības zīme, sapratiet? Nu, tas ir atšķirības zīme, ka tu esi karavīru kāta, nu, karta, tu esi, nu, tā kā visi zināja, ja tu tādu nesā, tad tu esi karavīrs. Tev jau cita likteņa nebija, tev bija jāiet tajās karavīros.
Jūs arī nesējat šo amuletu, un kāds ir nolūks tam jūs? Tas tā kā aizsardzība, jeb jūs uzskatāt, ka jūs arī savā dzīvē esat karavīrs? Nu, īstenībā te savādāk nevar izdzīvot, ja tu nebūsi karavīrs. Ja tu neiesi un necīnīsies, tad tu būsi nekas. Zināms, ka sākot ar 6. Gadsimtu, Zemgaļa atvairīja atkārtotus vikingu uzbrukumus. 1106. Gadā sakāva iebrukušo Polockas kņaza Seslava Bračislaviča karaspēku, radotam 9000 vīru lielus zaudējumus. Zemgala bija pēdējais Latvijas novads, kur krustneši pakļāva, tikai 1290. Gadā. Daļa Zemgaļu, kronika min ap 100 000 cilvēku, nepakļāvās vāciešiem un nodedzinājuši savu pēdējo pili Sidrabeni pie Jonišķiem, pārcēlās uz tagadējās Lietuvas teritoriju. Tas ir roks spradzes, kur nesēja tieši arī karavīri un kur arī īpaša rituāla ģerba vienu reizi un uz visu mužu. Un tad šitais arī bija atrasts, tāda vieta, kur nevajag bija viņu meklēt, bet viņš vienkārši metējas uz arumiem, es nevarēju viņu nepacelt. Kāpēc karavīram rokas sprādzes bija vajadzīga? Nu, viņš arī nesaka, es domāju, tā kā tāda kulta, kaut kāda aizsardzības, tāda, un viņš bija arī ģerbts arī šitā roka, un principā, kad tev zobens bija šitā roka un šitā, un tad viņš bija tā kā aizsargs arī, nu, tāda kā doma. Kā bruņa. Tāda doma ir, un viņu nevar apģerbt, viņu redzēt, viņu apģerba tam puišēlim, kad viņu lika šitā īpašā rituāla pa karavīru, un viņš pie viņa arī palika visu mužu. Viņš staigā ar tādu, viņam arī bija tādi auti speciāli, nu, pa ziemi, tāpēc kā ar tādu staigā ir briesmīgi, tas metāls palika augsts, un tad speciāli tāds autiņš bija, tu arī satīt roku, un tad tas, viņš tev labāja par siltumu. Rekonstrukcija šitā josta skaities arī pie dirsceltīgiem piederumiem, tāpēc, ka to jostu arī nesēja tie karavīri vai, nu, vai virsaiši vai nu, visādi tādi nu, neparasti zemnieki. Tāpēc, ka viņi maksāja dikti dargi, un tas arī tā, ka iet pie rekonstrukcijas, tāpēc, ka es atradu no sākuma šito, un tam gramatas izlasīju, kas tas ir, un tad šito jostu sakopu, tā kā, nu, tā kā tādu eksponātu. No šitā eksponāta es arī visur staigāju. Tas te nevisur tur, kur kādos iet svētkos. Svētkos jā. Nu, un sakiet, kas ir meistars šim te darbam? Mūsē biedrība arī ir tāds rotkalis Māris Kula Brāža, Māris Brāža, kurš arī nodarbojas, kurš tieši nodarbojas ar to šito roto, sen rotu, visu to rekonstrukciju. Viņš arī piedalās visos svetkos musejos un citos. Un, nu, tas ir viņa tā kamats. Un tad, principā, visi tie darbi, nu, tas, kas saistīts ar rotam, tieši tas ir viņa roka darbi. Nu, kas tur vēl tagad? Tā, nu, pie šitā komplekta arī pieder arī šitais priekšmets. Šitais ir tas interesants priekšmets, tas ir platasmiņu kaujas nazis. Zemgaļiem tiem bija tas mīļākais ierocis. Tas ir interesanti, ka viņš šitā forma tieši raksturīga šitai zemei. Un ka pētot šito visu viņa vēsturi, es no gramatam un cilvēkiem, kas to pēt, uzzināja, ka viņš tieši šitā forma bija dikti laba priekš tāda meža karavīra visas dzīves. Zemgaļi, tāpat kā citas baltu tautas, dzīvoja saskaņā ar dabu un elku dievi savu izcelsmi bija raduši dabas procesos. 1199. Gada 5. Oktobrī Romas pāvests Inocents III izdeva bullu pret Livonijas atkritējiem no katoļu ticības, pret barbariem, kas pielūdz nesapratnīgus dzīvniekus, lapotus kokus, dzidrus ūdeņus, zaļu zāli un nešķīstus garus. Tas ir tas saucamais, tas
pasaules koks. Leja ir, nu te viņš trūks detaļa. Tas ir mirošā, tas ir stumbris, un tas ir tā kā... Nu tā kā zari koka. Zari koka, jā. Bet viņu nesāja kā rotas lietu? Tas bija tieši nesāja sievietes tā kā rotas lietu. Un sievietes, es domāju, tādas arī, kuras arī saprata pa to rotas lietu. Un viņa bija nevienkārši tā kā parasta sievietes, vai bija kaut kāds vedas, vai nu, kaut kāds cilts mātes. Es domāju, nu, tādas manas domas. Tāpēc, ka visi šitas ziņas arī nesaprata. Nu, ka... Tur bija jāizprot to jā. Dziļāku jēgu. Nu, jā, viņi skaidroja. Viņi tāpēc arī bija viņam tādas priekšmeti, kuri bija uzkārti viņam tur uz pierotam, un ar ko viņi nesato to zinības. Un tie cilvēki, kuri nesata zinības, arī bija tāda savdabīga kasta, kuri zināja par to visu. Piemēram, viņi bija tā kā aizsargamulēti arī. Principā, tagad, ko nesēja mūsu cilvēki, mūsu tagad ne. Te saucam amulēti, citreiz tu skaties uz viņu un domā, kas tas pa murgu vispār, ko viņš sarga tur, viņš tieši tev grauž tur vai ko. Pēc ka viņam visi amulēti bija balstīti uz tādiem, nu, tā kā... Dzīves filozofija. Nē, sapratam un lietam, kuri balstīti tieši gāja no tās kulta visas pamatprincipiem. Nu, tā koka... Nu, tā kalendārīga, visa tā, nu, tāpēc, ka kalendārs arī viņam bija tā kā tāda energetiskais, tāds, kā var teikt, nesa savu energetiku ar sevim šitiem, un tu nesa savu zinību, piemēram, un šitais ir tas samulēts, savs, kalendārs samulēts. Šitas visi, viņam trūkst viena daļiņa, ja, un tas visi, tie lielie tie zāri, tas ir gada sezons, ja, tas ir ziema, tur pavasaris un tarara. Un a šitie caurumiņi, tas ir visi starp viņiem, kas bija svetki. Un tas ir ņem, un tur, nu, piemēram, šitais, un viņš zināja, tur kaut kādi tur, kas tur rūsīņi kaut kādi, vai vēl kaut kādi tur. Gadām svētki, jā. Gadām, nu, god, svētki. Tas ir arī nazītis specifiskais, tas, kura nesēja līdzi, tas, es domāju, tā paši, kas nesēja arī šito saktiņu, tas ir, tad bija tāda raganu cilta. Bet tāda labo raganu cilta. Nu, tas raganu, tas nekas nav slikts, tas ir tagad garīdznieki parvērta to visu paslikto. Tas tajā laikā bija galvenie ārsti un galvenie aptiekāri, kuri varēja... Tevi izārstēt, kuriem šitie apkārt augošiem augiem un visādiem citiem priekšmetiem. Un šito nazīti nasēja līdzi tas sievietes, kura vāca tas ārstnieciskas un visas citas augus, kas tur varēja dabūt. Senos rakstos ir minēta osta un ir izteikti dažādi minējumi, kur tā varēja atrasties. Viena no versijām, ka tā varēja atrasties mežotnē. Osta esot bijusi nopietna konkurenta Rīgai 13. Gadsimtā, jo prasmīgajiem zemkopiem, medniekiem, zvejniekiem un amatniekiem bijuši tirdzniecības sakari ne tikai ar Baltijas tautībām, bet arī ar Austrumu zemēm, Krievzemi un Rietumēropu. Lai vieglāk varētu pakļaut zemgaļus, bīskaps Alberts izlūzies no Romas pāvesta Inocenta III. Aizliegumu kristīgajiem tirgotājiem apmeklēt šo vietu. Sudraba mantas saka sakausēt Sudraba stienīšos, tajos ozariņos. Un tas stienīši bija, tas ir naudas ekvivalents, un kuru nodarbojas tirgoņi ar sveršanu. Viņi svera uz bezmenīšiem, piemēram, nu, ja ziniet, kas tas ir? Jā, nu tā, bezmenis, svariņi, divi tādi šitie kausiņi, un ar ķiedītiem vai ar striķītiem to līdzsvaru var atrast. Un šitie gabaliņi ir no tiem ozerīšiem. Viņi bija tad apmēram 10 cm gari un ar tādiem iecirtumiem. Un kad vajag, piemēram, bija nopirkt kaut kādu tādu mazāku, nu, mazvērtīgāku mantu, tad cirta nost un svērā, nu, to sudrabu. Un šitie visi
Tas ir svaro bumbiņam, šitie visi bumbolīši. Es te tādu kolekciju savācu, tur no visas Bauskas rajona. Tur bija man iespēja to pavākt. Bet tieši šitais, es redzēju, kaut kur 5 gabali bija tieši tikai pie Mežotnes pilskalnā atrasti. Un viņam tas savdabīgais tāds iecirtums, tāds krustiņš. Un tu var konstatēt, ka viņam bija savā tāda mērvienība, kura bija atzīmēta tieši ar šito krustu. Šitais priekšmēs arī tas interesants. Tas viss saka galodiņš, tā kā priekš naža trīšanas kaut kāds. Bet īstenībā tas ir tā kā bankas eksperts. Šitais, piemēram, tajā laikā arī bija viltnieki un visādi naudas viltotēji, kuri pie sudraba piekausēja arī visādas citas metālus. Un kadram tirgonim bija labas kvalitātes sudrabs, un kurš viņa, piemēram, lai pārbaudītu kvalitāti, vilka strīpiņu vienu, un, piemēram, šitais ir sliktas kvalitātes sudrabs, vilka strīpiņu otro. Un varbūt, ja tuvāk pieesi, tu es varu redzēt, ka krāsa atšķiras. Īstais sudrabs ir spilgtāks. Nu jā, un šitais ir tā kā, nu, tā kā naudas pārbaudīšanas tāds vilt naudas tā kā pārbaudīšanas tā kā mehanisms. Tā. Jums aiz muguras ir karte. Tas ir pirmā karte, kur bija pareizos apmēram tur sapratāmos kaut kādos tādos geografiskos tur visas tas pussalas. Mēs sapratām, ka tas ir Eiropa. Un tas ir Itālija, tas ir Spānija, tas ir Afrika, tas ir Grieķija, tas ir Melnā jūra, tas ir šitais Britānija, un tur Skandināvija, un šitie kaut kur bija tā mežotne, šitie ot te. Un te man bišķiņ ir aprakst par to, te bišķiņ mazāk arī tāda smalkāka iznest lēja, kur tu, mēs redzam to Metsunu. Viņu sauca tā, arabi sauca viņu pa Metsunu. Nu, tāpēc arī cita diežākā vieta te vesturnieki neredz. Viņas konstatē, ka tas bija tā mežotne. Pēc, ka tajā laikā tādas lielas pilsētas šitai teritorijai bija lielais retums, bija neliela ciemāti kaut kādi, bet mežotne bija 13 hektāru liela pilsēta, kur bija uztaisīta no koka. Bija pilskalns un apkārt bija amatnieku liela pilsēta. Un tāpēc arī tie braucā arī visi tie kuģi, kuri mēs te rekonstruējam, un visu to rekonstrukciju radām citiem cilvēkiem. Un tā. Un tā karta ir vēl interesanta to, ka tajā laikā vēl tā Rīga nemaz nekur te pat nebija. Un mežotne jau bija. Un es esmu lepns par to, ka es piedzimu tādā vieta, kura šitai teritorijai bija dižaka pilsēta. Un tāpēc arī man bija interesanti viņu uztaisīt. Te ir Parīze, te ir Londona, te ir Novgoroda, Kīva, un te ir mežotne. Zemgaļu auglīgā zeme un tirzniecība vairoja zemgaļu bagātību. Viss šajā novadā bija varanāks un greznāks nekā citur. Zobeni un dunči garāki, kaujas cirvi smagāki, rotas lietas lielākas un krāšņākas. Lai godinātu zemgaļu varenību, jau 6. Gadu raga tauras skaņas vēst, ka mežotnes pilskalnas svētki var sākties, un pilskalnā pulcējas ļaudis, lai iejustos senajos notikumos.